ko tu te izdomāji? Tad sākni izspolēt tieši tik cik motus garši. O, Agri, saskatījies YouTube? Lalo. Nē, tāds vuks senāc jau. Man Black Power. Kuķis? Vīzija. Uzvazāja bišķi. Uzvazāja bišķi. Nu jā, vai gādā. O jā, piespūt tu kaut? Piespūt? Jo, tad apgās šitā. Būtu labi, ka spriekš jau vremi. Pieturēt? O, jā. Jā. Brauc tur, tur. Tikai nevajag spolētu lejā. Oh,
Before you play with fire, do you think tomorrow? And if you